Šis ir raidījums TV garāža. Tajā mēs apsēdīsim autiņus visā tā aspektā, sākot ar jauniem katalogos apskatāmiem, beidzot ar tādiem, kas redzam Rīgas ielās. Tehnoloģijas, kas ir iespējams tikai tagad, kuras agrāk mums likās kā nākotnes vīzija, kā arī pavisam nesenas, bet klasiskas lietas, kad mašīna vēl nedomāja cilvēku vietā. Līdz pat mašīnām, kas bija vēl ne tik nesen realitāte, bet ar kurām mēs pārvietojamies vēl mūsdienās. Šīs un daudz kas cits. Nākošais jautājums par ceļa zīmēm. Tieši tā, tā arī ir, tāpēc, ka visi trīs atbildes varianti ir iespējami. Tas bija pirmais variants. Pareizi atbildi ir atbildi C. Cik pārnesumi? Tad ir šim modelim. 3, 4 vai 5, lūdzu. Kārtējo reizi pierādās, ka tikai vīrieši kaut ko saprot par mašīnām. Pareizi atbildi 417 dzīvespēku. 0 gadus un vismazāk pieredze, bet visvairāk zināšanas. Apsveicam! Šīs un daudz kas cits, kā arī braukšanas kultūra, drošības ceļiem, kā pareizi darīt, ko nedarīt, tiekamies TV garāžā.